Jūsu karaliskā augstība Luksemburgas vēlhercog, ekscelences ministri, godātie biznesa pārstāvji. Man ir patiesa prieks jūs šodien sveikt Rīgā un atklāt šo biznesa fórumu, kas ir veltīts Latvijas un Luksemburgas ekonomiskās sadarbības stiprināšanā. Mēs jau kādu laiku dzīvojam vētrainos ģeopolitiskojos apstākļos. Mēs vēl neesam atguvušies īsti no pandēmijas ekonomiskajām sekām, kad 24. Februāra rītā mēs pamodāmies ar ziņām par Krievijas agresīvo militāro iebrukumu Ukrainā. Tas jau kādu izraisa neaprakstāmas Ukrainas cilvēku ciešanas un vienlaicīgi ietekmē pasaules ekonomiku, gan ar enerģijas krīzi, gan ar strauju inflāciju. Latvija, tāpat kā Luksemburga, ir vienotas atbalstā Ukrainai, un mēs esam pārliecināti, ka drīzumā svinēsim Ukrainas uzvaru. Šajā ekonomiskās nenoteiktības laikmetā mums ir jābūt īpaši drosmīgiem un inovatīviem. Es uzskatu, ka pētniecībai un attīstībai, kā arī inovācijām tehnoloģijā, var būt izšķiroša nozīme ekonomiskai izaugsmē un valsts ilgspējīgai attīstībai. Latvijas un Luksemburgas ekonomiskās attiecības raksturo pozitīva tirdzniecības un investīciju dinamika. Man ir gandarījums konstatēt, ka Latvijas uzņēmumi ir ievērojami palielinājuši savu eksportu uz Luksemburgu, kā arī Luksemburgas uzņēmumiem ir liela interese par investīcijām Latvijā. Esmu pārliecināts, ka šī līdzinājā sadarbība ir labs pamats, lai vēl vairāk to attīstītu un izvērstu. Latvija kā mērķi ir izvirzījusi ekonomikas transformāciju Eiropas zaļā kursa ietvaros, it sevišķi sniedzot atbalstu zināšanu ietilpīgām un augstas pievienotās vērtības nozarēm. Šodienas biznesa fóruma galvenie temati – digitalizācija un ilgtspēja atbilst mūsu kopējiem mērķiem un iniciatīvām, kuras mūsu abas valstis attīsta un virza Eiropas Savienībā. Šie temati arī raksturo mūsu valstu individuālās prioritātes un nosaka skaidru virzienu mūsu divpusējai sadarbībai. Pašlaik Latvijas zinātniskā kapacitāte un atbalsts uzņēmējiem tiek stiprināts ir sevišķi tādās jomās kā informācijas un komunikācija tehnoloģijas, viedā enerģētika un viedo materiālu zinātne, kā arī biomedicīna un zināšana ietilpīga bioekonomika. Katrā no šiem jomām Latvijai un Luksemburgai ir sava zinātniskā ekspertīze un konkurētspējīga uzņēmuma, un mēs varam ļoti labi papildināt viens otru. Mums ir kopīgi mērķi arī klimata neutralitātes sasniegšanā. Latvijas bagātība ir meži, kas klāj vairāk kā pusi no Latvijas teritorijas, un arī Luksemburga ir ļoti mežaina valsts Eiropā. Viena no inovatīvākajiem uzņēmumiem mūsu valstī darbojas tieši meža saimniecībā, tādēļ man ir gandarījums, ka šodien biznesa fórumā viens no paneļiem būs veltīts tieši šim sektoram. Meža apsaimniekošana bez jaunākajām tehnoloģijām šodien nav iedomājama. Latvijā mēs esam, piemēram, izstrādājuši meža apsaimniekošanai nepieciešamu risinājumu ar satelītu datos balstītām tehnoloģijām, kas palīdz novērtēt koku sugas, to augstumu, to blīvumu, kas savukārt ļauj precīzi noteikt mežu krājumus un attiecīgās vietas, kuras var nodot ciršanai. 2021. Gadā Latvija kļuva par Eiropas kosmosa aģentūras asociēto dalību valsti, un Latvijai ir inovatīvi uzņēmumi arī kosmosa tehnoloģiju jomā. Ņemot vērā Luksemburgas spēcīgi attīstīto kosmosa tehnoloģiju, no savas puses pieminēšu arī kosmosa tiesības, tas kā manas intereses lauks, ņemot vērā šo Luksemburgas attīstīto potenciālu kosmosa tehnoloģijā, mēs saredzam arī šeit potenciālu ciešākai sadarbībai gan jau Eiropas kosmosa aģentūras ietvaros, gan arī Horizon Europe projektu ietvaros. Jūs karaliskā augstība. Man ir prieks, ka šodien mēs kopā apmeklēsim dažus veiksmīgākos Latvijas tehnoloģiju uzņēmumus, un jums būs iespēja tikties un iepazīties ar Latvijas telekomunikāciju kompānijas LMT pārstāvjiem,
kā arī augsto tehnoloģiju iekārtu ražotājiem – Microtik un Lightspace Technologies. Novēlu jums visiem šodien veiksmīgu dienu un auglīgas diskusijas. Un jūs, Karaliskā augstība, vēlreiz pateicos jums par piedalīšanos šajā seminārā un par vizīti Latvijā. Paldies!